Vakar valsts robežsardze kopā ar policiju īstenojot īpašu vajāšanas operāciju aizturēti vairāk nekā 40 cilvēku, kuri Latvijas robežu bija šķērsojuši nelegāli. Liela daļa no viņiem nogādāti atpakaļ Baltkrievijā. Satraukumu radīs fakts, ka migrantu pārvadātāji izmantoja automašīnu, ko klāja viltots marķējums, atdarinot policijas transportlīdzekli. Un tā apturēšanai nācās arī izmantot šaujamieročus. Esam šobrīd sazinājušies ar valsts robežsardzes priekšnieku Gunti Pujātu. Labrīt! Labrīt! Kā jūs teikt, kā ir vērtējams vakardienas operācijas iznākums? Var savā ziņā runāt par tādu lielu lomu attiecībā uz cīņu pret nelegālo migrāciju Latvijā? Tā var teikt. Jāsaka, ka svarīgākos aspekts, ja jūs atzīmējāt, satraucošākais bija tas, ka šī nekaunība, izmantot viltot policijas trafarējumu, uzdodoties par valsts amatpersonām, tika veikti sevišķi smagi noziegumi. Līdz ar to, protams, kārtējo reizi apstrādājās tas, ka mums ir laba sadarbība ar valsts policiju, ka mēs spējam savus resursus konsolidēt konkrētu mērķa sasniegšanai, un vakardienas pasākums kopumā vērtējums ar ļoti lielu pluszīmi. Jūs minējāt šo policijas transporta līdzekli, vai ar to jūsuprāt varētu būt jārēķinās arī citas reizes, jo šis busiņš iespējams nav vienīgais, un tagad varbūt kādam amats būs rokā, vai tas ir pāragri minējumi, kā jūs teikt attiecībā uz šādu, kā jūs sakāt, nekaunību? Mēs pierādījām to, ka mēs arī šādus noziegumus spējam atklāt, un nav izslēgts, ka kāds kādreiz var mēģināt atdarināt kaut ko līdzīgi. Tā ir, ka arī noziedzīgā pasaule iedvesmojas viens no otra. Bet es domāju, ka, lai arī šis ir labs veiksmes stāsts, mēs tāpat domāsim, kā vēl pilnveidot valsts policijas robežsardzes, kad būs nepieciešams arī bruņoto spēku sadarbība šīs nelegālās migrācijas apkarošanā. Par pašiem šiem busiņa pasažieriem, ja mēs runājam, kādas tautības ir aizturēti šie robežu nelegālie šķērsotāji, migranti, un kas ar viņiem pašlaik notiek? Visi jau ir atpakaļ Baltkrievijā vai vēl kāda daļa ir šeit pie mums Latvijā? Trīs ir uzņemti slimnīcā, tiek sniegt medicīniskā palīdzība, un pārējie 43 ir atpakaļ Baltkrievijā un Somālijas piedrīgie. Vai ir zināms, kā viņi šeit ir nonākuši, vai tie viņi ir tikuši virzīti, kā mēs zinām, šis hibrīdkara elements, vai tā ir bijusi tāda komerciāla operācija, kurā iedzīvojas šie cilvēki kontrabandisti, un attiecīgi cilvēkus ļaujot viņiem nokļūt tālāk Latvijā, iespējams tālāk arī Eiropā bija plānots braukt, vai par šo motīvu kaut kas ir vairāk skaidrs? Es domāju, gan, bez Baltkrievijas amatpersonas ziņas un bez viņu acu pievēršanas minimālajā gadījumā nebūtu iespējams šādam skaitam nepamanītam nākt un uzturēties Baltkrievijas pierobežā, nelikumīgi šķērsot robežu. Līdz ar to programma minimums, kad ir izveidots koridors, bet praktiski arī pārliecība ir tāda, dominējoši visu šīm nelegālā migrācija tiek koordinēta no Baltkrievijas dienas pusī. Protams, sadarbojas arī ar šiem cilvēku kontrabandistiem, no kuriem saņem noteiktu samaksu kukuļu veidā. Līdz ar to tā ir Baltkrievijas amatpersona un organizētās noziedzības kopīga sadarbība. Ja mēs vēl par situāciju kopumā runājam uz robežas iestājoties rudenim, cik daudz mēģinājumu šķērsot robežu nelegāli ir pašlaik bijuši? Pēdējās trīs dienas ir samērā liels, kad bija 37, 35, vakar 43, līdz ar to pēdējās dienās novērojam pieaugumu. Ja mēs runājam par jau pieminēto noziedznieku starptautiskajām saitēm vai saiknēm, viena lieta tātad Baltkrievijas pusi, kas šo, kā jūs sakāt, bez viņa līdzdalības un virzīšanas diez vai varētu notikt otru lietu šeit esošie, vai par kaimiņu valstīm arī, noteikti sazinoties arī, piemēram, ar Lietuvas kolēģiem, ir kaut kas zināms, vai šīs noziedzīgo iespējams grupējumu saiknes ved arī tālāk, tepat Baltijas reģionā? Bieži organizators, viens no organizatoriem atrodas arī valsti, no kuriem sāk šī izceļošana. Tālāk, protams, ir personas, kas nodrošina pa vidu, proti Krievija, Baltkrievija. Tad ir sagaidītāji Latvijā, kāds koordinators varētu būt Latvijā, un, protams, tad ir arī saņēmējs, Vācija. Vai cita Eiropas Savienības rietumu valsts.
Nu, tā ir tāda diezgan plaša organizētās noziedzības schēma, kurā diezgan liela loma spēlē, diemžēl, Krievijas un Baltkrievijas amatpersonas. Nu, jā, kā jūs sakāt, arī šajā rudenī bez šobām mēs saskarsimies vēl arī diezgan daudz ar nelegāliem mēģinājumiem šķērsot robežu. Bet vēl viens jautājums, ko vēlamies uzdot par valsts robežu sardzes ieceru iegādāties patruļu kuģi, ja es pareizi saprotu, par 6,3 miljoniem eiro. Vai šis ir tāds viens atsevišķs ekskluzīvs gadījums, vai tas ir tāda plašāka nepieciešamība papildināt jūsu tehnisko transporta līdzekļu klāstu, kā ir arī, starp citu, ar nodrošinājumu, ar summām, ko iespējams pacelt robežu sardzē ar savu budžetu? Nu, tehnika noveco, un divi no trim patreiz mūsu rīcību esošajiem kuģiem ir ar ļoti lielu nolietojumu. Tur ir vienam no viņiem jau gadu skaits tuvojas 50, un otrs arī kultam. Un savulaik tik saņem dāvinājumu no Somijas robežsardzes. Tad tā ir plānveida robežsardzes resursu atjaunošana. Noteikti nākotnē jāskatās arī vēl viena kuģi nomainīt, jo nu, viens no šiem trim faktiski ir virzāms uz norakstīšanu. Viņā būtu jāinvestē vairāk miljonu, nebūtu garantija, ka kuģošanas spējas tika atjaunotas. Līdz ar to skatījāmies iespējas, kā atjaunot resursu, un šeit ir arī piesaistīts Eiropas finansējums. Līdz ar to, jā, līgums jau ir parakstīts par kuģa nu, nodošanu robežsardzē attiecīgi pielāgošanu ar tehniskām iekārtām un diezgan svarīgs solis uzturēt spējas, protams, apsargāt arī Latvijas jūras robežu. Kad šis kuģis varētu nonākt jūsu rīcībā? Es jums precīzi nepateikšu, kāda ir līguma nosacījuma. Abi. Bet paldies, tas ir, protams, vērtīgi un vajadzīgi, ka šis tehniskais parks tiek atjaunināts. Noteikti novēlam, lai arī sekmējas visos darbos, ko veicat, un nu, lai pēc iespējas mazāk būtu nepieciešams šādas, arī bīstams, jā, teic, operācijas, kāda bija jāveic vakar. Un, jā, sarunājāmies ar Gunti Pujātu, valsts robežu sardzes priekšnieku. Paldies. Paldies par šo. Paldies. Jā.